Rītpanorāmā mēs turpinām iepazīstināt ar Latvijas zinātnes sasniegumiem. Un šorīt stāsts būs par zālēm pret malāriju. Latvijas Organiskās sintēzes institūtā ir izdevies radīt jaunu pret malārijas zāļu vielu līder savienojumu klasi. Ko tas īsti nozīmē? Par to Ulis Birziņš. Puse pasaules iedzīvotāji dzīvo reģionos, kur tos apdraud malārija. Lai gan mēs dzīvojam tālu no šīm vietām, tieši Latvijā veiktie pētījumi nākotnē varētu kalpot par pamatu jaunu zāļu izstrādē pret šo nepatīkamo slimību. Malārijas ārstēšanai ir diezgan daudz zaļu vielu, zinām, pašlaik tas arsenāls ir diezgan plašs, bet malārijas izraisītāji plazmodī, tas ir, kuras tas ots, malārijas ots pārnēsā, šie plazmodī pakāpeniski iegūst spēju pretoties zaļu vielām. Un pašlaik ir zinām tādi plazmodī, kas ir spēja pretoties visām zināmajām zaļu vielām. Un tas rada nepieciešamību radīt jaunas preparātus. Latvijas Organiskās sintēzes institūtā izveidota, gudriem vārdiem sakot, jauna pret malārijas zāļu vielu līderu savienojuma klase. Mūsu mērķis šajā projektā bija izmantot jaunu pieeju zāļu vielu atklāšanā, ko sauc par fragmentu pieeju. Un šai pieejai mēs izmantojām jaunu metodu, kas kodola magnētiskā rezonance, kas spēj noteikt miedarbības starp mazām molekulām, dažādiem proteīniem, kas ir atbildīgi par slimību izraisošiem efektiem. Lai nonāktu pie rezultāta, pēc tam laboratorijā bija jāpavada daudzi gadi. Tad, kad tika atrasta tā viela, kas varētu būt aktīva, viņa sākumā nebija pietiekoši aktīva. Un ar to molekulāro dizainu un ar modelēšanu tika izdomāts, kā viņu uztaisīt aktīvāku. Un, teiksim, ja viņa sākumā bija maza molekuliņa, tikai, teiksim, tā kā dūrīte, tad tā modelēšana parādīja, ka viņam nepieciešams kaut ko pievienot. Piemēram, tur vēl viena dūrīte šinī vietā, te kaut kādu tādu savienojumu, tā kā lielāku viņa apaudzētu. Pēc rūpīgiem pētījumiem tapusi zāļu viela, kas varētu kalpot par pamatu jaunu medikamentu izstrādē. Nākamais posms būs klīniskie pētījumi, kuros jāpierāda, ka tā strādā ne tikai teorētiski, bet arī reālajā dzīvē. Pasaules pieredze rāda, ka tikai 7% gadījumu jaunatklātajai zāļu vielai izdodas nonākt līdz aptiekas plauktiem. Cerams, ka šis būs veiksmes stāsts. Ulis Birziņš, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.